Par spīti solījumiem pasažieriem vēl kādu brīdi tomēr nāksies pārvietoties novecojušos elektrovilcienos. Jauno vilcienu palaišanu aizvien kavējas. Un arī projekta izmaksas aug. Kad un kur beidzot varēsim braukt ar ērti aprīkotiem moderniem vilcieniem, skaidro Danuta Juste. Šīs vasaras izskaņā pasažieri varēs braukt jau ar pirmajiem jaunajiem vilcieniem, un līdz gada beigām pa Latvijas sliedēm ripos visi 32 jaunie elektrovilcieni. Tā tika solīts, bet tā viss nebūs. Pasažieriem līdz ērtībām jau atkal jāpaciešās, bet tikmēr jāturpina pārvietoties vien vecajos vilcienos. Šobrīd pie mums atrodas 14 vilcieni. Līdz gada beigām ir cerība, ka to skaits pieaugs līdz 23. Pārējos atgādās tikai nākamvasaru. Ar vilcienu ražošanu un piegāde tik raiti nesokas, to starp Krievijas kara Ukrainā dēļ. Piegāde uz Latviju, kas arī ir apgrūtināta, un vilciens pats nevar atbraukt pa sliedēm, bet tas ir atkal jāizjauc, jāved ar smagajām automašīnām. Vidēji 16 automašīnas nogādā pusi vilcienu sastāvu šeit uz Latviju. Tas paņem vairāk laiku, pēc tam tālāk arī jākomputē kopā. No jauna atkal jābalansē. Šobrīd pie mums esošie jaunie vilcieni ir samontēti un to testēšana pabeigta. Nu atliek sakārtot papīrus. Un vēl, pirms to palaišanas, jāsakārto arī infrastruktūra. Jāpielāgo 48 peroni, to Vitenbergs soli izdarīt līdz gada beigām. Taču patērētais laiks nav vienīgais, kas šajā projektā pieaug. Tās ir arī izmaksas. Protams, inflācija un pēdējo 3 gadu notikumi ir ietekmējuši projekta cenu pieaugumu. Mums izjuka piegādes ķēdes un daži sadārdzinājumi mērimi nevis ar 20% inflācijas pieaugumu, bet gan ar 2000% pieaugumu. Kā piemērs, tērauda mums bija plānots iegādāties Ukrainā, bet kara dēļ nācās to iepirkt Zviedrijā un Brazīlijā. Sākotnēji plānotās projekta izmaksas ir nepilni 258 miljoni eiro. Nepilnu pusi plānots sektar Eiropas Savienības kohēzija fonda līdzfinansējumu. Taču cik beigu beigās mums būs par projektu jāmaksā, komentēt neviens nemācēja. Sadārdzinājumu mēs redzam, ka ir gan no vienā, gan otrā pusē, bet par projekta izmaiņām finansējuma apjomā mēs neesam vēl vienojušies vai runājuši. Iecerēts, ka pirmajā jaunajā vilciena kursēs Jelgavas, Tukuma un Salkrastu līnijās. Danuta Juste, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.